Re! Viss ēters ir te! Jau dienu pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā Eiropas padome pieņēma lēmumu apturēt Krievijas līdzdalību šajā organizācijā. Savukārt vēlāk, martā, parlamentārā asamblēja nobalsoja par Krievijas izslēgšanu no šīs organizācijas. Kā Eiropas padome darbojas pašlaik un kas darāms, sagatavojot Latvijas prezidentūru šajā organizācijā, kas gaidām jau nākamgad maijā? To šorīt mēs jautāsim Latvijas vēstniekam Eiropas padomē Jānim Kārkuņam. Labrīt! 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 Mēs gribētu sākt ar vienu no nesenajiem notikumiem – Krievijas izslēgšanu no Eiropas padomes, kas izskanējis kā bezprecedenta notikums, nozīmējot, ka valsts vienkārši neievēro šos principus, uz ko balstās Eiropas padome, tāpēc tiek izslēgta. Kā jūs teikt, tas ir tāds simbolisks vai tomēr arī praktisks žests bijis? Pirmkārt, tas ir ārkārtējs žests, jo tā ir pirmo reizi Eiropas padomes vēsturē, kāda no dalībvalstīm tika izslēgta no organizācijas. Un kas ir atzīmējams, kad lēmums bija faktiski vienbalsīgs, un visas valstis Eiropas padomes dalībvalstis nosodīja Krievijas agresiju Ukrainā un Eiropas padomes statūta pārkāpumu. Mēs gribētu lūgt, lai jūs tā maksimāli vienkārši, bet tomēr izskaidrot, ko un kā Krievijai, tās iedzīvotājiem, arī Krievijas varai vispār maina neatrašanās Eiropas padomes sastāvā. Pēc būtības Krievijas izslēgšana no Eiropas padomes nozīmē, ka Krievijas valdība pārstāja līdzdarboties Eiropas padomes starpvaldību struktūrās, proti ministru komitejā un visās komitejās, kas strādā šīs te ministru komitejas paspārnē par saturiskiem jautājumiem, Krievijas parlamenta delegācija. Delegācija vairs nav iespēja strādāt Eiropas parlamentārajā asamblējā. Un pašvaldību delegācija Eiropas padomes pašvaldību kongresā. Eiropas padomes konvencijas, kas ir atvērts dalībvalstīm, vairs nav spēkā Krievijas federācijas teritorijā. Un droši vien, ka pats negatīvākais no visa šī stāsta Krievijas pilsoņiem ir tas, ka pēc 6 mēnešiem, sākot no 16. septembra, viņiem vairs nebūs iespēja sūdzēties Eiropas cilvēktiesību tiesā par savu tiesību pārkāpumiem Krievijas federācijā. Tieši šis aspekts bija viens no tiem, par kuriem tika vestas viskarstākās debates, un kura dēļ tika mēģināts atrast risinājumus, lai tomēr Krievijas pilsoņiem būtu šī iespēja. Šobrīd vēl notiek pēdējā diskusijas par lēmuma par Krievijas izslēgšanu no Eiropas padomes praktiskās realizācijas aspektiem, juridiskiem aspektiem, finansiāliem aspektiem, un drīzumā šīs te visas diskusijas un pēdējā lēmuma tiks pieņemts. Jā, bet vai tiešām Krievijas pašreizējo varu uztrauc tas, ka tās šīs valsts pilsoņi vairs nevarēs vērsties ar savām sūdzībām Eiropas cilvēktiesību tiesā, jo atzīsim patiesībā jau ir tā, ka parasti šīs sūdzības tad pret esošo varu arī ir vērstas. Es atvainojos, es īsti nezinu jautājumu, man te kāds sūta izziņu. Jā, tātad es uzdošu vēlreiz jautājumu, ceru, ka šobrīd mums ar sakariem būs viss kārtībā. Mans jautājums bija sekojošs. Vai jūsuprāt, Krievijas pašreizējo varu vispār uztrauc tas, ka Krievijas cilvēki vairs nevarēs starptautiski vērsties tiesā ar sūdzībām, jo būsim godīgi, šīs sūdzības parasti ir saistītas ar pie varas esošajiem spēkiem? Pārsteidoši, mums ir jāsacina, ka tomēr daudzas lietas Krievijā pēc cilvēktiesību tiesas lēmuma mainās un uzlabojās.
Jāsaka, izņemot tās, kurām ir sistēmiska nozīme un kuras ir varbūt visvairāk politiski svarīgas, līdz ar to medietizēt. Ja runā par mēram, visiem lēmumiem, kas ir saistīts ar Navalnī, protams, viņa izpilda nenotiek, bet desmitiem tūkstoši sūdzības no Krievijas, un no Krievijas nāk visvairāk sūdzību Eiropas Savienības tiesā, tie lēmumi tiek pildīti, un, piemēram, situācija Krievijas cietumos kopš Krievijas iestāšanās Eiropas padomē esot ievērojami uzlabojusies, un par to mums pavisam nesen ministra vietnieka komitejas sanāksmē stāstīja pretspīdzināšanas komitejas priekšsēdētājs. Pavisam īsi sarunas noslēgumā. Jā, mums noteikti ir par to tematu, ko arī vēlējāmies plašāk, taču, diemžēl, skaņas sakari ir tādi pašvaki. Mēģināsim īsi vaicāt par Latvijas prezidentūru Eiropas padomē. Tā nākamajā gadā notiks, cik šis uzdevums ir Latvijai nozīmīgs un kas vēl pašlaik ir jāpaspēj sagatavot līdz tam laikam. Nu, kas ir tie mērķi Latvijai esot prezidentūrā Eiropas padomē? Prezidēšana Eiropas padomē notiek rotācijas kārtībā, un šī Latvija būs otrā prezidēšana. Viņa notiks no 23. Gada maija līdz novembrim. Pirmā bija pirms 23 gadiem, un bija no 1999. Gada novembra līdz 2000. Gada maijam. Kā parasti prezidēšanas laikā valsts vada organizācijas darbu, starpvaldību darbu, un šī laikā ir iespēja demonstrēt savu līderību un arī dalīties ar savu pozitīvo pieredzi. Mēs esam definējuši prezidēšanai vairāk prioritātes, kādas kā vārda brīvība digitālajā vidē, Eiropas cilvēktiesību tiesas lēmumu izpildes veicināšana, mākslīgais intelekts un cilvēktiesības, klimata izmaiņas un cilvēktiesības. Un prezidēšanas laikā mēs šobrīd plānojam organizēt vairākus nozīmīgus pasākumus, tā skaitā arī tieslietu ministra konferenci par saistītiem jautājumiem. Un šīs te prezidēšanas gatavošanā ir iesaistīts visas Latvijas ministrijas un organizācijas. Nu, skaidrs, ka darba būs ļoti daudz, jūs iezīmējāt prioritātes, tātad vārda brīvība, cilvēktiesības, vēl virkne dažādu ārkārtīgi svarīgu tematu šim brīdim. Paldies par sarunu, mums jāatvaino skatītājiem par nelielo skaņas brāķi, diemžēl tā gadās sazinoties ar... Jā, tieši saistē dažādi interneta ātruma un tehnoloģiskie traucēkļi mēdz iejaukties šādā. Bet šobrīd paldies Jānam Kārkviņam, Latvijas vēstniekam.